Re, viss ēters ir te! Bet uzņēmums Rīgas satiksmi plāno no 4 bijušajiem valdes locekļiem piedzīt vismaz 1,5 miljonu eiro. Paredzams, ka amatpersonu skaits, pret kurām tieši vai pastarpināti tiks vērsts zaudējuma piedziņa, tiks papildināts. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Pašvaldības uzņēmumā uzskata, ka ir savākts pietiekami daudz faktu, lai pierādītu, ka zaudējumi ir radušies tādēļ, ka Rīgas satiksmē bija nodarbināti 16 fiktīvi darbinieki, tā sauktie konsultanti, un atbildība par to ir jāuzņemas bijušajai valdē. Tādēļ Rīgas satiksmes dalībnieku sapulcē šodien nolemts, ka tiks celta prasība tiesā pret bijušo uzņēmuma valdes priekšsēdētāju Leonu Bemhenu, kā arī pret bijušajiem valdes locekļiem Irinu Feldmani, Inesi Švekli un Andreju Požārnovu. No nozīgumā vainotajiem komentāri pagaidām ļoti skopi. Es neesmu lietas kursā neko. Man nav komentāri, man jāiepazīstās. Es tagad braucu mašīnā pie stūras, man... Es neesmu informēts par to, tā kā man sākumā jāiepazīstās ir, un pēc tam es varēšu kaut ko komentēt. Prasība plānots iesniegt tiesā līdz 17. septembrim, skaidro Rīgas izpilddirektore. Vai šī varētu būt lieta, kur tiešām arī ir notiesājušas spriedumi? Es pieņemu, ka noteikti, jo tāpēc arī tiek šobrīd celtas prasības pret 4 cilvēkiem, kas bija valdē, lai gan jo tie pierādījumi ir pietiekami juridiski korekti un manā ieskatā pārliecinoši attiecībā pret pārējiem. Nu, tur ir tas ceļš mazliet garāks, varbūt iespējams viņam darot pierādījumus procesa ietverā. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošās informācijas ar šodien pieņemto lēmumu Rīgas satiksmē ir izdarītas izmaiņas arī esošajā struktūrā. Likvidēti visi 7 līdzinējie direktoru amati. Un gaidāms, ka tiks izvērtēta arī atbildība visām tām amatpersonām, kuras laikā no 2010. Līdz 2018. Gada beigām ir bijušas Rīgas satiksmes valdē. Lodita Krenberga, Latvijas televīzija.